Re, viss ēters ir te! Pagājušā gada 11. oktobrī Latvija zaudēja vienu no spilgtākajiem dzidošajiem aktieriem un Latvijas televīzijas raidījuma sirds dziesma vadītāju aktieru Guntas Krastiņu. Jāteic, Gunta, radošais mūžs ir bijis ļoti bagāts visdažādākajās izpausmēs. Bet šo sestdienu Ventspilī notiks Guntas Krastiņa atceres koncerts nopietni pa jociņam. Tajā piedalīsies laika doma arī darba biedri, izpildot dziesmas, ko savulaik dziedāja mākslinieks pats. Un šodien par gaidāmo koncertu runāsim ar producentu Jāni Kļaviņu un dziedātāju Andri Daņaļenko, kā arī ar mūziķiem Modru Laizānu, Juri Kristonu un Jāni Kalniņu. Labrīt visiem! Labrīt! Labrīt. Jā, nu iespējams, ka daļa Guntas Krastiņa atceras tiešām ar viņas šarmu, ar skatuvisko šarmu, ar spēju arī ļoti vienkāršā valodā droši vien uzrunāt. Skatītāji, klausītāji, jebko, ar ko viņš runā. Kādas ir, varbūt, Andri, jūs sākat, kādas ir jūsu atmiņas par kopdarbību ar Gunti? Kas ir tās atmiņas, tās spilgtākie brīži, kas ir palikuši noteikti atmiņās? Nu, tur jau diezgan daudz būtu, ko runāt, atcerēties. Nu, Gunts bija tāds, viņš pa katru cenu, viņš neaizgāja prom, kamēr, kā tautā saka, nepaņēma publiku. Tas bija viņas virs uzdevums, viņš to vienmēr izdarīja agrāk vai vēlāk, un ja tas reizēm neiznāca tad tik ātri, kā vajag, viņš panervozēja, bet vienalga mēs, kā viņš teica, mēs vinnējām. Nu, visskaistākie brīži, protams, īpaši tas laiks, kad viņš taisīja tos savus festivālus Pincikājas, festivālus Lejasciem Estrādē, nu, tautu pilns un visas darbības un visi zolisti un tā kā nākās, un tad pie viņa mājās, protams, bieži bijām. Nu, un arī šī dziesma, ko mēs dziedāsim, ir nākusi no tiem laikiem, no tiem, varētu teikt, mūsu zelta laikiem, kā saka, briedumu gadu laikiem. Sudala romāns, tas ezers, kur blakus arī Gunta mājām, un kur Akis uzrakstīja Rūdis Plēpes ar Aivaru Šicu. Jā. Un tā kā tā viskaistākās atmiņas, protams, tur nav ko runāt. Nopietni pa jociņam ir koncerta nosaukums, vai tas ir tāds vadmatīvs, kur Guntas, kas Gunta dzīvē caurvījās? Protams, šis nosaukums radās patiesībā pirms diviem gadiem, kad mēs kopā visi ierakstījām viņa albumu ar maestro Raimondu Paulu, kas arī saucās Nopietni pa jociņam. Un faktiski neviena no dziesmām tā nesaucās. Guntas saka, nē, nu, albums jāsauc ir Nopietni pa jociņam. Un bija tā laime arī tajā 20. Gadā, kamēr vēl bija vasarā pāris mēneši, tie ierobežojumi mazāk atcelti. Mēs arī devāmies Latvijas koncertūrē, cik paspējām. Bija iecerta, protams, to turpināt arī šogad, bet, nu, ir kā ir. Un tāpēc mēs arī izdomājām, ka arī šim Guntas Krastiņa atmiņu atceres koncertam jāsaucās Nopietni pa jociņam, jo Guntas tomēr visiem asociējās ar tādu enerģisku, priecīgu, smaidīgu cilvēku, kas, protams, bija arī romantiķis un arī patika viņam gaumīgi pajokoties, jā, ar cilvēkiem. Un es domāju, ka tas nosaukums ietver visu, kāds bija Guntas. Un koncerts būs krāšņs, bagātīgs, piedalīsies virkne dažādu mākslinieku, arī ar kuriem Guntim ir bijuši cieša un tāda kārtīga sadarbība un draudzība. Zikrītis Muktu Pāvels, Mārtiņš Kanters, Dainis Skutels, Ieva Sutugo un tā ir tikai daļa, vēl ir daudz citu. Jā, es vakar skaitīju uz skatus, ap 30 māksliniekiem būs tā, ka tas būtu tiešām krāšņs notikums, kurā mēs visi nevis pieminēsim, jo Guntas nav jāpiemina, Guntas ir jāatcerās. Tas ir atmiņu koncerts, un mēs zinām, kamēr mākslinieks dzīvo, kamēr viņa dziesmas dzīvo, kamēr viņa smaidu atcerās, tikmēr. Tas arī ir mūsu draugu uzdevums, Gunta piemiņu kopt. Tad arī mēs šorīt vēlamies nedaudz atcerēties Gunti, un vārds jums. Aiz tumšiem mežiem tūs, kur rīta miglā zaļā pļāva dūs. Tur atgriežoties sirds man vienmēr jūt,
tur savās mīļās tēva mājās būt. Kur ziemā sniegs tik sidrabainis bija, pat ledu kalts tas manim liekas mīļš. Tur ozols stalts un sirmā egle trīs. Tas bija kā sapnis draudzībai, kas vīts. Es atgriežos pie draugiem, kas šenīt, un prieka pilns es saku tiem labrīt. Es atgriežos pie draugiem, kas šenīt, un prieka pilns es saku tiem labrīt. Ja spētu es kaut mirkli aizkavēt, es vēlreiz teiktu, dzīvot vajag spēt. Ja spētu es kaut mirkli aizkavēt, es vēlreiz teiktu, dzīvot vajag spēt. Es vēlreiz teiktu, dzīvot vajag spēt. Nopietni pa jociņam koncerts šo sestdienu